Labdien visiem, kas ir atnākuši. Daudziem no jums esmu tikusies klātiem un esam strādājuši ar, gan ar pieteikumiem, gan ar atskaitiem, gan ar dažādiem citiem dokumentiem. Es klausījos savos kolēģos un tas mans aicinājums jums padomāt no tāda viedokļa, ka, ja reizē mums liekas, mēs iesniedzam tur dokumentus, tur prasa kaut kāds vienus, mēs iesniedzam citā vietā, tur prasa kaut kādus citus. Būtībā jau tas viss ļoti sasaucās un ir diezgan līdzīgi, jo klausoties savos kolēģos, es sapratu, ka to, ko es rādīšu prezentācijā, ja tas arī būs diezgan līdzīgi mums, varbūt ir mazliet kaut kādas nianses tajā vai citā kārtībā, bet princips ir līdzīgs. Arī balstoties uz redzēto, teiksim, kādā veidā jūs strādājat, kā jūs iesniedzat šos dokumentus, kā veidojas mūsu sadarbība, jau uz to arī ir veidota mana prezentācija. Posmi tieši tā patās, kā ir kuram citam projektam, jā, tātad vēlreiz atgādien šos te posmus. Projekts jūs varat iesniegt gan jaunatnes nodaļā, droši vien jūs esat snieguši arī integrācijas projektus, iespējams, ka sporta jomā, iespējams, vēl kādā citā jomā, varbūt kultūras jomā, departamentā, jā, tātad mēs neesam vienīgie, bet tie pamatprincipi būs diezgan līdzīgi. Protams, būs kaut kāds, varbūt, atsevišķās nianses, ko jūs izlasīsiet nolikumā. Tad, kad tiek izsludināts konkurss, bet nu, tā būtība būs līdzīga. Un šodien es savā prezentācijā iesacēju divas lietas, tātad projekta īstenošanas posms un atskaits iesniegšanas posms. Un šīs atskaišu veidlaps ir gan līguma forma, gan atskaits ir apstiprināts, ja, un tāpēc ir lūgums tās tomēr patvaļīgi nemainītas. Citu tā ir arī viena no kļūdām, ka dažkārt mēģina kaut kā pielāgot atskaitu, liekas, es izveidošu labāk vai kā citādi, jā, bet tas ir līdz ar konkursu nolikumu izveidots dokuments, jā, tā ir veidlapa un tā arī ir izmantojama. Viens tāds akcents jauninājums, kas ir šogad, ir ieviestas jaunas veidlapas. Mēs esam mēģinājuši šīs te veidlapas konkursiem vienādot, gan, piemēram, sporta jomā, integrācijas jomā, jaunatnes jomā, lai nebūtu tā kā atšķirās, ja, ka tur ir dažādas tās veidlapas, tad mūsu konkursiem ir šāda tipa finanšu atskaites veidlapa. Tā ir no šī gada jauna, tāpēc neizmantojiet to, kas ir bijis iepriekšējos gadus, ja, ka tiešām paskatieties, ka tur ir cits nianses mazliet. Attiecībā uz nometnēm tie, kur organizē nometnes, tur varbūt tās izmaiņas nav tik liels, jo nometnēs jūs atskaitījāties tikai par Rīgas domas izglītības kultūras sporta departamentu piešķirto līdzfinansējumu daļu, tad šobrīd arī projektiem būs tieši tāpat tās, gan kapacitātes projektiem, gan brīvā laika projektiem, kad mēs atskaitamies tikai un vienīgi par šo te domas piešķirto līdzfinansējumu daļu. Un arī te ir tā piezīmīte, ko es iesaku izlasīt, ja šobrīd nepaspējat, ja tomēr iedzinieties, ka jūs esat atbildīgi par visiem tiem dokumentiem, kurus jūs iesniedzat par to patiesumu un par to kvalitāti. Jā, un vēl viena piebilde, ja mēs skatāmies uz šo jauno veidlapu, tad jaunajā veidlapā, ja kādreiz bija tā, ka to pēdējo elīte aizpildu darbinieks, jā, tad šobrīd par faktiski izlietoto atskaities jūs, jā, jūs ir tas, kas ir faktiski izlietots, kas bija plānots un kas ir faktiski izlietots. Tātad, kā jau es teicu, tur bija apakšā tā rindkopa par jūsu atbildību, ja jūs uzņemties pilnu atbildību par tiem dokumentiem, kādas jūs iesniedzat, kā tas viss izskatās. Un tāpēc te var būt tādam humoram, tas humors ienāk arī mūsu ikdienā. Tad, kad mēs sazvanāmies vai satiekamies, tad reizēm esam dzirdējuši, nu, piemēram, šādas frāzes, ja, tās viss ir, nav izdomātas, ja, tās patiešām ir patiesas, mūsu saskarsmē tādas ir dzirdētas, un tāpēc, nu, šie visi droši vien nekalpos kā attaisnojumi, ja, par pamatu mēs ņemam to, kas ir ierakstīts līgumā, to, kas ir ierakstīts nolikumā, to, kas ir ierakstīts citos normatīvajos dokumentos, ja, un teikt, ka tā iepriekš nebija vai vēl kāds cits teikums, jā, tie patiešām ir, tās ir tās reālās frāzes, kuras jūs izmantojat, mēs ceram, ka pēc šī semināra tāds veids saskars mums mazināsies un mums izdosies visu veiksmīgāk īstenot.
Par projektu īstenošanas posmu. Tātad īstenojam projektu saskaņā līgumu un visiem tā pielikumiem. Jā. Tur ir divi pielikumi vai trīs pielikumi, kā un kurā gadījumā. Jā. Un arī rūpīgi izlasam, kas tajā līgumā ir rakstīts. Jo mēs ļoti labi zinām, ka tā parakstīšana bieži vien notiek tā, ka ir šī te veidlapa, vienkārši apakšā tur parakstamies. Un tad, kas tur pa vidu ir rakstīts, to mēs nevienmēr zinām. Un tur ir arī rakstīti jums nozīmīgie datumi, kurā brīdī, līdz kuram brīdim jāizlieto viss ir finanšu līdzekļi, līdz kuram brīdim jāiesniedz atskaita un tā tālāk. Tātad jūsu uzdevums ir sekot līdz budžeta izpildēji, visiem maksājumiem ir jābūt veiktiem, ne ātrāk un ne vēlāk, kā no tā brīža, kad ir noslēgts līgums, nevis tad, kad jūs viņu esat atnesuši pie mums uz departamentu vai atsūtījuši elektroniski, bet tajā brīdī, ka appusēji viņš ir parakstīts jā, un ieregistrēts. Un līdz līguma 4.1.2. punktā norādītajam datumam mistisks punkts, jā, bet tātad tas nozīmē, ka līgums ir jāpalasa, jāpaskatās, kas tajā punktā tur ir teikts. Un patiesībā, ja tās ir nometnes, tad nometnēs ir 20 dienas pēc nometnes beigām, 10 darba dienas pēc nometnes beigām mēs varam izmantot vēl finanšu līdzekļus. Tā tad var būt vēl atzīme, jā, 10 dienas pēc, gan uz čekiem, gan uz citiem finanšu dokumentiem. Ja tie ir projekti, tad līdz ar projekta pēdējo dienu, līdz ar projektu noslēgumu. Par jebkurām izmaiņām, arī kolēģis teica, ja kāds izmaiņas rodās, pa tām noteikti informējam, vai rakstam e-pastā, vai ja tie pārsniegšie 10%, ja tad tādā gadījumā rakstam oficiālo iesniegumu, tad noformēsim vienošanos pie līgumu, bet noteikti ziņojam. Protams, nevar, noteiksim, mainīties bezgalīgi šīs te tāmas pozīcijas, jo tomēr mēs esam apstiprinājuši pieteikumā kaut kādu vienu noteiktu tāmu. Ja? Un teikt, pieteikumā, tad, kad komisija ir vērtējusi, viņi skatīsies, kādas būs pozīcijas un tā tālāk, un nevar pēkšņi būt pavisam citas pēc tam, ja? tik ļoti lieli tie grozījumi, bet atsevišķas izmaiņas par šaubām var būt noteikti. Jā, mēs arī mazliet esam pajokojuši par to laicīgi, jo patiešām ir tādas situācijas, ka tad izmaiņas saskaņot rakstisko laicīgi un pēdējā dienā pulkstēs 23.59 patiešām nav laicīgi, jo mēs vairs nevaram paspēt nekādas grozījumas veikt, ja tad tur mainās datumi un tā tālāk. Jā. Un tāpēc arī mēs tā ar labsirdību humoru atgādinām jums departamentu darba laiku, pievērsiet uzmanību, mēs saprotam. Ka visiem gribas studentiski pēdējā brīdī, jā, bet tomēr mēģinām saulēcīgāk. Projekta īstenošana. Tātad, kā jau es pieminēju, ja ir šie 10% izmaiņas, jā, tad tādā gadījumā mēs neslēdzam vienošanos pie līguma par grozījumiem līgumā. Bet, ja tie 10% ir pārsniegti, jā, tad mēs slēdzam vienošanos, rakstam iesniegumu, tad mēs arī norādījām, kurai kontaktpersonai, jo arī par šo tēmu ir diezgan daudz un dažādas interpretācijas un prezentāciju paliks un špikeriem, kur jūs varēsiet ieskatīties. Tātad, un tas īpašais akcents, tad tas īpaši pamatojumi nedrīkst rasties izmaksas, kas nav paredzētas budžetā. Jā. Tātad par tām visām noteikti ir saulēcīgi jāpaziņo. Par finanšu atskaiti. Finanšu atskaiti, te ir saite, kur jūs to varat atrast, kāda tā izskatās, tad, kad jūs pieteiksties projektiem un tiks apstiprināts šis te līdzfinansējums. Šobrīd mēs arī izsūtam paraudziņu, kā izpildīt jaunās veidlapas, lai jūs redzat, lai jums ir vieglāk un vienkāršāk. Un tātad pie šīs finanšu atskaites būs pievienot darījuma apliecinošo dokumentu kopijas. Viņus var sadalīt četrās grupās. Tātad viens ir, kas apliecina darījuma slēgšanu, otrs, kas apliecina vērtību sniegto apjomu, trešais apliecina preces saņemšanu vai pakalpojumu saņemšanu, un ceturtais ir apliecina maksājumu veikšanu. Ja? Un iekaviņās ir ierakstīts, kāda tad dokumenta tur ir tas tādā vienkāršotā. Schēmā jums ir parādīts, ja kādreiz sajūta, kas tad tur īsti ir jāiesniedz, jo es saprotu, ka daudz no jums arī veids tādas, nebūdam grāmatu, vai veids šīs te grāmatvedības lietas. Un arī, protams, tā norāda, ka darījuma apliecinošām dokumentu kopijām ir jābūt labi salasāmām, par to mēs vēl mazliet beigās parunāsim. Jā, ir saruna par atalgojumu, tātad darba līgums, ja mēs pastāvīgā darbā esam pieņēmuši kādu cilvēku, tas varbūt uz projektiem mazāk attieksies, bet varbūt, ka tas ir kaut kāds biedrības cilvēks, kas vienkārši kā viena no pienākumiem strādā šajā projektā. Uzņēmuma līgums, ja mēs uz laiku slēdzam un autora atlīdzības līgums, jā, tātad tādā gadījumā, ja, vai tur darbnīcas vadītāji varbūt kādus scenārijus izstrādā, jā, vai kādus cits autordarbus veids.
Tas, ko arī kolēģis pieminēja, ja, tā tad ir jābūt līgumos, jānorāda atsauc uz projektu noteikti arī. Un tā tad visos gadījumos ir jāiesniedz par atalgojumu divi dokumenti, maksājumu uzdevumus par darba samaksu un maksājumu uzdevumu par nodokļu nomaksu atsevišķi. Ja. Un ja ir, vai, ja ir, teiksim, par nodokļu nomaksu viens kopīgs dokuments, tad jānorāda par kuru personu, cik šeit nodokļi, kāds apjoms ir maksāts. Par citiem pakalpojumiem arī esam atgādinājuši, kādi dokumenti ir iesniedzami par precēm, kādi dokumentu veidi. Un, ja vienā čekā ir dažādas preces, ja, tad tomēr arī jānorāda, uz kurām pozīcijām tās attiecās. Ja, tur pierakstām klāt noteikti čekā, ja, piemēram, teiksim, visi ir pārtikas preces un viena ir saimniecības preces, tad šī viena saimniecības prece droši vien attieksies uz kādu citu pozīciju. Te ir tāda piebilde, ja čekos kā maksājuma attaisnojušos dokumentos jābūt norādītiem biedrības rekvizītiem, ja summa ieskaitot PVN pārsniedz 35,09 eiro. Ja preci iegādājas skaidrā naudā, tad ir šis avans norēķins ja, par preci. Čekā vai klītī jābūt precīzi norādītai pozīcijai, ko iegādājās klīts ir nepieciešama, lai paskaidrotu čeku, klītī jābūt ar veikalu orģinālo zīmogu. Ja? Tātad tās ir it kā vispār zināmas lietas, bet tiemžēl bieži vien kādu no šīm lietām arī iztrūkst. Un ir jābūt arī līgumiem ar avans norēķiem personām par projektu īstenošanu un iesaistīšanos projektā. Tātad ar personām noslēgtie līgumi. Ja, piemēram, teiksim, tas čeka apjoms vai dokumenta apjoms, nu, summa pārsniedz to, kas jums ir piešķirts no mūsu līdzfinansējuma, tādā gadījumā jums ir jānorāda, jāuzrakstā piebildīt, ja, ka no šīs te summas, no FDIKSD finansējuma ir attiecināma tādu un tādu daļu. Ja, tik un tik eiro. Kā jau es minēju, visai dokumentos esošai informācijai jābūt salasāmai, tur tiešām mums ir ļoti daudz un dažādu precedentu, un te jums ir arī špikerīts, kādā veidā jums būtu jāpliecina kopijas, ja jūs iesniedzat dokumentu kopijas, ko jūs rakstat uz dokumentu kopijām. Ja jūs iesniedzat atsevišķas kopijas, ja, tad ir A variants, un ja jūs iesniedzat, teiksim, visas kopijas sašūtas kopā, te man ir kļūda. Burtā, ja, tad būtu B variants, ja, tad jūs rakstat, ka tas ir dokumenta atvasinājuma kopums, ja, viss ir sašūts vienā dokumentā, un tātad šis te dokumenta atvasinājuma kopums ir pareizs. Biežāk pieļautās kļūdas. Pirmām kārtām reizēm ir sajukuši datumi, piemēram, tajā finanšu atskaitē, tajā tabuliņā ir norādīta viena datuma, bet uz dokumentu mēs atrodam citus datumus. Ja? Tātad šīs visas lietas noteikti ir jāsaskaņo. Vai, piemēram, arī ir kaut kādi citi rēķini numuri, un mēs nevaram pēc tās tabuliņas atrast, kuri tad ir tie īsti rēķini, kas tur ir pievienot vai kā citādi. Tad ir aritmētiskās kļūdas, un tās biežāk rodās, tad ir izmantojam Excel tabuliņu, tajā kaut ko mainām, un pēc tam izrādās, ka tās summas vairs tur nesakrīt, vai vispār tās summas ir neveidojās, jā, tur tajā tabulā ir šīs te formulas kaut, labotas, jā, un precizētas, un tur ar šiem jautājumiem rodās problēmas. Tad arī nomaksātie nodokļi par atalgojumu neatbilst normatīvos aktos noteiktajiem, un ir bijušas izmaiņas, nodokļos, un reizēm mēs to nepamanām un darbojamies ar kādiem veciem cipariem, ja, kas vairs nav atbilstoši. Un tā tad arī par iesniegtajiem čekiem, kuri nav saskatām. Un te ir piemēri, varbūt viņi šķiet tādi arī mazliet smieklīgi, bet jāsaka, ka tie ir diezgan reāli. Gan rullīšos ir fotografēti, čeki bijuši, gan tādi, kuros mēs vispār vairs neko nevaram izlasīt, gan ar atlocītām malām. Tas patiešām ir no tādām situācijām, kādas mēs saņemam jūsu atskaits. Un īpaši, ja, piemēram, šie te garie čeki, ja, kas tur kaudzītē ir salikti, tad, ja mēs viņus kopējam pa daļām, tad bieži vien mēs neesam nokopējuši, piemēram, apakšējo rindiņu, ja, un kaut kāds gabals no tā čeka vienkārši iztrūks. Mēs nevaram visu to čeku salikt kopā un nevaram saprast, kāda tur ir informācija. Šīs vietas noteikti pārbaudiet, ja, vai, piemēram, izklājāt lūdzu uz galdu čeku un kā fotografējāt viņš savilējās. Ja, un tāda fotografija mums ir atsūtīta. Mēs nevaram, diemžēl, nolasīt, kas tur īsti ir.
Tad, protams, arī dažādas neatiecināmās izmaksas, kas ir norādītas. Un te ir tas klasiskais piemērs, ko mēs arī semināros stāstam pirms konkursa izsludināšanas. Piemēram, čekā pēkšņi parādās, ja ir pārtiks preces, un parādās divi eklēri, 150 gramu cepumu un kudela austēbet. Nav īsti skaidrs, kā projektā tas tiek izmantots. Jā, mēs saprotam, ka tas cilvēks, kas ir iegādājies šīs preces, atcīmredzot, viņš sevis ir nopircis šos produktus. Bet tādā gadījumā mēs rakstam, ka attiecināmā summa ir tāda un tāda, jā, un vienkārši norādām, ka tās pozīcijas nav attiecināmas, jā, vai to summu izskaitam ārā no visu. Nav pievienot līgumi rīkojumu vienošanās, ja mēs runājam par līgumiem. Šobrīd par līgumiem mums bija saruna departamentā, ka mēs arvien mazāk šos līgumus pieprasam, bet tas nenozīmē, ka viņus var neiesniegt. Ir tās situācijas, ka tā summa ir neliela un mēs neslēdzam līgumu. Vienkārši tādā gadījumā mums pietiek ar rēķi. Ja? Bet, ja līgums ir noslēgts, piemēram, par telpu nomu vai par ēdināšanu, ja? Tad tādā gadījumā tomēr arī to līgumu parādam, jo tā līgumā bieži vien parādās tās atšifrējošās lietas, ja? Kur, teiksim, kāpēc ir izlietota tik un tik liela summa par ēdināšanu. Ja? Un tur mēs varbūt vai nu redzam kalkulāciju, vai nu mēs redzam, kādas telpas ir izmantotas. Vai mēs, piemēram, redzam, ja mēs esam, mums ir bijuši DJ pakalpojumi, cik stundas tas DJs ir strādājis, ja? Vai cik dienas viņš ir strādājis šajā te projektā. Ja? Tās atšifrējuma lietas reizēm parādās tieši līgumā. Un turklāt arī pievēršam uzmanību, ja līgumā ir ierakstīts, ka ir pieņemšanas nodošanas akts, tad arī to pieņemšanas nodošanas aktu mums noteikti ir jāiesniedz. Un galvenais uzdevums, lai būtu naudas plūsma pārskatām. Ja, bieži vien pietrūkst kāds dokuments par vidu, piemēram, teiksim, kādam esat iedevuši nu, skaidro naudiņu, ja, norēķināties par kaut kādiem pakalpojumiem vai precēm, bet nav avans norēķina. Ja. Nevaram pierādīt, kā šis cilvēks to naudu ir saņēmis, kāpēc tas cilvēks tagad norēķinās. Ja. Kādreiz ir tā, kad mēs esam norēķinājušies, aizmirstuši varbūt biedrības karti, norēķinājušies savu personīgo karti. Nu, tad arī kāda ir naudas plūsma. Tātad mums jāredz, kāda ir šī naudas plūsma. Ja, tā jābūt pārskatāmai. Tad ir pieņemums vai nopieņemums, kas norēķinājas ar personīgo karti? Nu, tad mēs viņus nevaram attiecināt. Ja mēs dokumentāli nevaram pierādīt, kādā, jo mēs ieskaitījām biedrības kartē šo te summu, jā. Es varu papildināt. Jā, lūdzu. Tātad persona projekta ietvaros iegādājas pa saviem līdzekļiem kaut kādas preces, kas nepieciešams aktivitātei. Persona sagatavo avansu norēķinu, iesniedz biedrībai, un biedrība no projekta konta pārskaita personai uz personas kontu. Jā, izmaksas ir attiecināmas, ja tās ir faktiski apmaksātas ja no... Var pārbaudīt, un faktiski apmaksātas no projekta konta. No projekta konta izgāja naudu pārskaitītam cilvēkam. Tas cilvēks, nu, jūs saprotat, bet tikai caur avansu norēķinu. Viņa iesniedz, un biedrībai jāiesniedz visi dokumenti. Erasmus tā neirāks saldarcots korpusā, tāpat ir. Bet, diemžēl, ir šī situācija, ka tā vēlas norēģina dažkārt nav. No. Bet, jā, nevar, ir iesniegt privāt personu čeku. Jā, un mēs nevaram pierādīt. Mēs prasam papildināt. Bet mēs prasam precizējumu. Mēs prasam precizējumu. Īstenotājs var iesniegt. Jā, mēs tieši tāpat tās prasam, jā. Mēs tieši to pašu daram, jā, bet dažkārt nav vienkārši tā vēlas. Jā, nu tad, ja nav dokumenti, tad nav attiecināt. Un vēl viens piemērs no tām tabuļņām, kur ir atšifrējums, piemēram, nu, es izvēlējos no viena konkrēta projekta. Mums ir pozīcija par ēdināšanu projektā. Gabalu skaits, mērvienība norādīts gabalos, daudzums viens. Un summa ir 1400. Nav skaidrs, kas tas ir. Vai tā ir viena torte, vai tas ir, es nezinu, viens cepetis vai kaut kas cits. Jā. Nav īsti saprotams, kas tad ir iegādāts par šo summu. Jā. Tātad būtu jābūt precīzam atšifrējumam. Piemēram, projekta dalībnieki ēdināšana tur noslēguma pasākumā, personas ir bijušas tik, tad daudzums ir 100, vienai personai ir 4 eiro, nu, kopējā summa ir 400 eiro. Tātad šim atšifrējumam noteikti ir jāparādās. Diezgan daudzums tiek iesniegt tādu projektu, kur vienkārši ir daudzums viens, un mēs varam domāt, kas tas īsti ir un kāpēc tā. Es tad uzreiz vienkārši tā kā varbūt to tabulīti pavieciet. Kad tad ir tas rēķins, tad jā, arī ir jau jāieraksta, ka tur būs tie 100 personas. Un jā, cik personas ir kāds pakalpojums. Ar pakalpojums niedzēju, lai viņš šo informāciju jau vienu rēķinu. Tieši tā. Tur ir nevis tikai rēķinā, bet ja jums ir dalībnieku saraksts, tur tām 100 personām arī ir jāpārādās. Jā, jā. Nevar būt tā, ka tajā atnāk rēķins par 100 personām, bet atnākuši 20 dalībnieki ir. Tad jau tās ir neprecizitātes, var arī neatiecināt.
Nu, tātad visām šīm lietām noteikti ir jāsakrīt, jā, un arī jābūt skaidrām, kādā veidā tas viss ir izvietots. Un arī, protams, teiksim, vienkāršākais, kā es produktu jums šo te vienlapu, ko es sākumā rādīju, jā, tātad tie cipariņi, kas jums ir bijuši tāmē ierakstīti, jā, tādā pašā veidā jūs numerējat visus dokumentus, visus finanšu dokumentus, jā, un tad uzreiz tā atskaita arī līdz to ir pārstāvām. Mani vēl jums jautājums? Jā. Viens ir, ja līgums ir parastīts, ja jums iepriekš pirms tagad izstrādāt jaunā finanšu atskaita, jā. Mēs tātad pildam veco, ja jūs teicāt, ka uz līguma pamatu mēs pildam toks jums visu pieeja. Jā, jūs jautājat par kapacitātes projektu. Jā. Kapacitātes projektā mums būs jāveic grozījuma līgumā, jāslēdz vienošanās, to es ir vienam saku, jā, kas ir iesaistījušies kapacitātes projektā un būs jānavēja. Sniedzot tāds, ka tu mēs informāciju nosūtīsim, jā. Ja mēs ja jūs nepiekrītat, jā, nu tad acīm redzot droši vien, kad vecā, bet mēs vienkārši aicinātu jūs aizpildīt jaunās, ja viņi vienkārši. Jā. Jā, jo mēs vienkārši zinām, ka vēl nav noslēguma posmas projektiem, jā, un tad tā ir informācija, ko mēs izsūtīsim. Jā, ok. Un otrs ir, ja mēs esam atskaita elektroniski, tad mēs kā rakstam to par kooperi pareizi, mēs tik arī rakstam ar elektronisku pareizi, tad kooperi ir bijis pareizi, vai kā? Jūs iesniedzat visu atskaitu kā vienotu dokumentu kopumu. Jā. Viņš ir apliecināts ar parakstu. Bet mums kaut kur ir jāiekst, tāpat atsauc, ka nu, tāds dokumentu kopijas ir pareizi. Jūs jau apliecināt visu, nu visas, visus ieskanātos dokumentus, jūs apliecināt ar vienu parakstu. Ok, tad tas ir kopējā, tad mums nav atsevišķi jāvien tā atsauc.